Tā tad. Viss ir tā kā salabots. Ļoti ceru, ka viss ies. Tā kā vajag. Ļoti ceru, viss ies tā kā vajag. Nav tā kā man personīgi spēlē. Bet nu kaut kas tu tam izmāc. Tā. Čau Viktor, čau Nik, čau Krist, čau Šrek, čau Paul, čau Google Dick. Jā, Google Dick man ir labi. Man ir labi, super labi. Jēdzīgi var kaut ko atbildēt uz kaut kādiem komentāriem un vispār kaut ko. Iepiržam online. Maucam online tad. Es uzliku 30 FPS tiešraidē, lai nu datoram resursi telpās, lai nav tik riģīgs viss tas pasākums. Triekt cilvēkus nav interesanti GTA 5. Nemaz. Stiki man iet labi. Einārs Pujāts. Tu būsi klubanē, jā? Varētu satikties, varēs, jā. Varētu kādreiz, jā. Man iet labi. Man sokās ļoti labi. Tā kā jā, man sokās ļoti labi. Es arī eju tagad online. Savādāk single players nav interesants nemaz. Necenšos nemaz, necenšos būt nemaz labākais. Tā kā jā. Kas tāds 5M? Kas tas tāds ir vispār? Kas tāds vispār ir 5M? Es nesaprotu. Tas ir kaut kāda spēle, ķipa kaut kāda huiņa. Vai ķipa spēle. Es tādu sūdzu nespēlēju. 5M kods sūdzu. Mani tāpat kā tiešraidi. This shit, it might stop a missile. Now that's a custom job. That's a beauty right there. Tā ko vēl kāds labi pastāstīs. Tu to domā. Es nezinu, es nespēlēju tādu. Es tikai un vienīgi tīri. Tīri mierīgi tā kaut kā. Tā tas vēl man nav pieejams.
tie kaut kādi līdzīgi diski, bet hei līdzīgi, ne? Nu, es domāju, paņem šitādus. Šitādus. Un kādus šitādus, pofig. Kaut kas lai vispār izmainās. Runāt, bet es arī gribu tagad censties pievērsties spēlē. Uztais private lobby GTA online, lai skatītāji var joinot. Tik brāns nomierinies, kāds izmet šito idiotu, bļaidz. To lielu kebabu ģina ar savu piparīti. Es tam drīzāk nopirkšu čili pipariņu iebāzīšu acē, lai kloču. Es neatbalstu mazus bērnus alkoholi. Kā vecīt, sorry, piedu atvaino. Tas bija kas tāds, ja tas bija kaut kas tāds aizskarošs. Es tā sāku skatīties, man tas streams iztās pēc sūda. Un patēs labāk. Man 30 FPS cap. Raps nebūs viss. Tam es lieku mieru. Nav jēkas. Tad nav man laika. Iedot savu Discord, iedot savu Discord. Laikam... Man nākamreiz tiešām noeksies likt savu Discordu zem video, jo daudzi nesaprot, kas ir kas un kas ko, kur ko, kā. Tas tā ir. Tas tā ir. Tā kā atpīsies izmet šito idiotu arī bļāviens, bez jāra, kas pamo. Pats tur bļaģis sūcēsi, kas man jābļauj stāls. Ā, nu jā, varbūt tev senči blākus istabā un... Neatļauj runā, skaļi klausīties, ko es te saku. Jo nu gandrīz vai šitās, ja godīgi šitās mēs ieradušos sārunas. Un laikam nākamreiz nākamreiz aicināt cilvēkus, kuri sasnieguši ir visi mazās tiekas gadus. Jo šeit arī tiek runāts necenzēti. Tūlīt uzmetīšu paga šā. Tu bļa PUBG Mobile, ej tu dirsti. Kur tu paliki? Tā.
Karočēnā es tev uzlikšu moderatoru mūdu. Šito es metu konkrēti ārā. Viss. Un tagad Einār, tu vari droši darīt visu, ko tu vēlies. Tā kā varēju, ko es varēju, to es izdarīju. Un jā, tā kā tā. Es jau ieliku. Es visiem nedodu. Un dzēs droši ārā Einār tos arī, kas drausmīgi daudz pamotāts kā Gustavs Kū. To var droši darīt, es pasakošu līdz. Nē, man jāturpina tiešraidi, savādāk, ja es te visiem došu mūdus, tad te reāli būs galīgā pakaļā. Davai, vecīt, tinies projām mūdzu. Netaisos otrais pārtraukt tiešraidi. Es visiem nedošu. Man jau ir moderātori, tikai viņi nav pieslēgušies manai tiešraidei. Nav full servers, vienkārši dabūju atvienoties. Jā, varētu, droši. Mierīgi varētu. Tā kā tu bojā, joptvai. Tak neapsaukājies. Šat tevi izmetīs, bļin. Nevajag apsaukāties. Es serveru baigi nespēlēju. Roči jāpieslēdzās dzelai. Redzēji. Pats var sūkāt savu pipeli. Joptvai. Tā. Gribēju settingus redzēt, jā. Tūlīt parādīsim. 1080p, 75 Hz. Šito obligāti jāizslēdz ir. Tā būs FPS noteikti, ka vairāk. Un tas tā ir uz very high pārsvarā viss. Pārsvarā viss ir uz very high.
nu uz augstiem, var teikt. Ir jau arī. Kompi nav ko žēlot, ja reiz viņš man celts gamingam, tad viņš gamingam celts. Jau žēlošanai. Tā. Kā tu vari zināt? Kur es dzīvoju, vecīt? Tā. Uz vārakļāniem es nebraukšu vispār. Dzīvoju Ulbenā, strādāju Ulbenā. Kādi 10 tu skaitīt māki frame time'us vispār? Man te vismaz savi 60. Bet tā, tas ir online'ā, un kompis ir reāli tagad mazliet vairāk nostalkots kā parasti. Jūri Kalniņu, kas tas tāds ir vispār, ko viņš dara? Kā es te vispār tev brauc man tā nērti? Ļoti jauki. Ko viņš tur tādu bija tas ķēms sastrādājis? Tā. Ko visi tev piepišās? Nu, normāls kompis, bet protams. Vot tas gan. Vienkārši augšējā stūrītī Steamā ir tāda opcija, tie, kuri zina, tie, kuri nezina, Steamā ir tāda opcija, kad maziņumā, nu, augšā kreisajā stūrītī var uzlikt FPS counter. Baigi maziņš viņš ir, bet nu es redzu vismaz FPS counter. Līdz ar to jā. 27 cilvēki pieslēgušies, skatās, kā es te braukājos. Vienkārši nē, mēs parunāsim, šoreiz papļāpāsim un tā, tāpatās, papļāpāsim. Lai nu nav tā kā, es ieslēdzu tiešraidi un tagad tā kaut kāda figņa notiksies un vēl neskas, vienkārši papļāpās. Trīs, kas maksāsim, ceroju grūti strīmu, tāpēc visiem strīmā izskatās 15 FPS. Nu, man jau arī ir dirsā tas, kad man ir 10-63 GB versija, gribēju 6 GB, vai arī vēl labāk paņemt, kas ir. Labi, paspēšu. Vai arī vēl labāk, es gribēju 10-78 GB versiju paņemt, nanti, ai, kas ir. Bet cenas ir drausmīgas. Cenas ir vienkārši drausmīgas. Tas ir vai prāts. Es nevaru. Tomis. Kas tas tāds ir, bļin? Kas tas tāds ir pa Oskaru Liotani? What the fuck?
kas viņš tāds ir vispār. Dāns, laikam es tā sāku skatīties, ka viņš pat knapi trešajā, ceturtajā klasē puika iet. Un šī tik gudri vēl runā. Tās Oskars, kuru Einārs nobanoja Einārsā. ēst nav un dirst vai paciest. Nevar tā. Kā ieģot? Moderators ir kaut kāds Einārs, kurš nemāk salikt teikumu latviski pareizi. Paga, vai tā ir? Varētu tā būt, kā viņa frīzo. Jo man tā webkamera ir katela. Jo man tā webkamera paši redzējāt manā paļļēt krāvī iepis. Jo man tā webkamera ir mans vecais telefons. Tāpēc viņa man arī frīzo. Vai te apstājās, nezinu. Jā. Apstājās. Tūlīt resetosim. Nav tik traki. Esam atpakaļ. Tā kā jā, esam atpakaļ. Esam atpakaļ, bilde ir atgūta. Tā, viena ir bezjūtīga tēmā to cilvēkus. Just fuck off. Mani kā sauc GTA. Galīgi šķība brauc. Kā neparko? Pagaidi. Kā pagaidi neparko? Vienkārši ir par ko? Par apsaukāšanu. Tev patiktu, kad pateiktu sūkā pimpi. Man nepatīk. Man nav laika, man jāstrīd. Tāpēc man vajag cilvēkus, kas tiešām to var izdarīt.
un pašķetināt cilvēciņus. Tie, kuri tiešām ir lieki. Un jā, tā kā es uzskatu, ka visi ir tikai godīgi. Nē, es vecīt ne jau šķības atšķības braucēs, bet vienkārši skatos arī komentārus, cenšos visam sekot līdzi. Baigi ērti nav man šitā. Kā neko nedaru, dara gan. Ja spamo, spams tas ir, kad vairākas ziņas. Reizēm, what the fuck. Spams ir tas, kad vairākas ziņas reizē. Kā piemēram tagad Reinis SS divreiz pēc kārtas. Kāpēc, jā, reāli vajag banu par kaut ko iedot, par kaut ko, kaut pašu mazāko sīkumu. Es arī sekoju līdzi. Es arī sekoju līdzi. Tieši tā, ja lamājās tajā banā. Nevajag ņemt no pieaugušiem cilvēkiem piemēru. Kā no manis. Es nevaru reizē noskatīties. Jo kā viss smuki uz jumtiņu vienīgi apmet, jā. Vai jāk tev pēc 20 sekundēm apstāties mierīgi braucot, var izlasīt čatu. Nevaru, es nevaru, man nav sinhronizēts streams kopā ar... Man streams reizē neiet ar to, ko es lasu tagad. Labi apmet uz jumtu visnāk. Gribēju pādriftēt, bet tā esi nāk. Nesanāk. Nevajag spamot pārī, nevajag uzprasīties. I'm calling Weasel News, asshole. Holy shit. Uzdodat kāds kādu jautājumu, kāds kaut ko, es nezinu.
That's best space bar. Tu nopietni, te man vajag noķert to Mustangu. Nu šitā jau viss ir sačakarēts, tā pēdējā. Vajag tā dibenā. Tīsā. Vispār zin, ka šitā pa mašīnu. Ko es cēsīs? Sāku besi ārā, ja kodas sūdas trāmas mašīna. Spēle GTA 5 noteikti. Nevajag tīšu prāti. Traucēt strīmu. Pagaidām pastāvēsim maliņā. Tā, es tikko pierādīju pēdāršu puļāts mājas kvadrāts. Tā kā es zinu, bez jārā, bļaģ. Reini, beidz zvanīties. Jā, re, kur ir Reinis. Nahuj, nevajag traucēt strīmu, bļaģi. Tāda sajūta, ka man no tā strīma nekāda jēga nav. Drīz jau būs tūlīt. Jāveic, es tā jūtu. Tā darīsim tā. Kamēr notiek tiešraidi iemetīšu lidojumā. Jo savādāk te būs tikai viena zvanīšanās. Un šitā man ir bijis visu laiku neskaitāmas reizes. Kāpēc iet spēlēt CSGO, tu iesaki? Kāds iemesls tam visam?
Centos, centos, centos. Man neko nemaksā. Es Reinim saku Neināram. Es Reinim. Es ierakstīju komentāru lieliem burtiem, ka man kaut kas zvanīja. Tas jau bija viņš. Šitā man jau kādreiz bija streamers gladot, kaut kur tā, kad arī visu laiku zvanījās. Nu, nelikās, nu, nelikās. Pat Snapchatā zvanījās, visur zvanījās. Atkal kamera iefrīzoja. Nu, bļaģi. Atvainojos. Atkal tas sūts. Kaut ko čakarē. Droid cam laikam nav stabils. Dirsā šitam ir. Variantam dirsā. Tas, ka frīzie, frīzo. Man viss ir iziets. Man viss GTA 5 ir iziets. Pilnīgi viss. Pat pēdējā misija. Pilnīgi viss man ir iziets. Ja domā tās side misijas citējā. Un tās tur, kur ir. Tās citējā. Tu domā, nu bļaidi, viņš zaibal. Viņš ķēbeli šeit. Ot šitā lai ir. Ā, kāds man novāca. Tikko kāds mani fucking novāca. Slava Ukraina. Jak pizdēt. Jā, mīkā webkam nokačā telefonā. Tas ir stabilāks pats no vietā. Būs jāpamēģina. Vienkārši pļāvēns šitais kaut ko čakarējās un kļūko nost. Tik pa laikam es nezinu. Bet ja tā skatās, tad... Varbūt arī pat bildes kvalitāte būtu labāka. Likštība. Ā, mēs būtu vēlējies. Tas tāds pārāk. Un tas tā. Discordā es tagad neesmu, es taisu vai citu strīdu. Ļāns, viss iekšs var apstīties droši aprakstā.
Oh, but she has to be in the lot. Oh, shit, that really works. Viens drifts man sanāca labi, otrs galīgā pakaļā. Šitās bija labs. DDR 9 nav knapi, ir iznācis DDR 5. Kur tu izrāvi DDR 9? Tā kā ročies, prikala pēc, uzmetīšu uzdevumu pārvaldnieku, lai es redzu, kā man sokās ar resursiem. Nu jā, nevēl te 16 rāmas, jo jau tiek izmantota puse no visa. Fiksi noskalosim mēs to ekrānu. Savādāk es te pisos ar rezolūcijām visu laiku un baigais čakars man te visi bija sabīdīti. Paturēt izmaiņas. Savādāk tas... Reini, davā, jei izgulies! Es saku, es maksimāli izmantoju visas resursus, ko man sniedz. Es vienkārši viņu izdzēsu. Kā tā? Viņa procesa man ir 70%, atmiņos 55. Nav tik traki. Jā, visu laiku zvanījās, ka mums tāpēc dabūja telefonu līdmašīnas režīmā. Protis vispār reāli nejūt. Rams tas īzī. Jo labs notiek tas, kad Reins man saka, lai es sūkā piperu. Bet nu es viņu... DDR 9 nav tāda. Nav. Vienkārši. Rams 55%. Karoči man datorā 16 gigabaiti. Puse jau ir aizkārt. Kā priekš strīmiem es neesmu žēlos. Čakš nav priekš rāma Latvijas. Holy... Wow. Man jābeidz streams un... Labi, tā es ēzēšu paēst un tad atsākšu citu streamu atsevišķi. Tā,
Karoči, es beidzu strīmu, atsākšu tuvākajā brīdī, tā kā es būšu paēdis, iestiprinājies, un... Karoči, visus atšinīs, tā kā vajag, tā kā nada. Tā atskatos... Tiešraidi kvalitāte nav nemaz tik sūdīga. Kaut gan es varu labāk. To es zinu točni. Atskatoties tiešraidi. Nepazīstu Edi manu, ja? Zinu šito. Vai ar Edgaru. Jā. Bet visādā citādā ziņā, tā kā jā. Kroči, beigsim šito strīmu. Un tad jau tiekās citā kaut kādā strīmā šodien pat, es domāju, kad... Un jā, paldies, ka skatījies. Čau!